Labdien, kolēģi! Tad šodien mums ir divi priekšlikumi, par kuriem mums ir jānobalso secīgi. Ir Inta Daldera priekšlikums, un tālāk ir jābalso par galvaziņojumu, kas attiecīgi būs vai nu koriģēts pēc Daldera kunga priekšlikuma, vai arī nemainīgi paliks tāds, kāds viņš ir. Tātad, kurš ir par Inta Daldera priekšlikumu, kur rezultātā tiktu svītroti atbildīgie no galvaziņojuma? Lūdzu, paceliet rokas. Iespējami atbildīgi. Lūdzu, paceliet rokas. 1, 2, 3, 4, 5. Paldies, nolaidiet rokas, kolēģi, kurš atturās, paceliet rokas. Neviena, tātad, kurš ir pret Inta Daldera priekšlikumu, lūdzu pacelt rokas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paldies, rokas nolaižam. Nu, ko es varu teikt? Jā, es piekrītu. Bet jebkurā gadījumā Inta Daldera priekšlikums nav pieņemts. Tātad gala ziņojumā, lai nebūtu jau nekādas maldības, gala ziņojumā ir palikuši uzvārdi. Un lūdzu kolēģi tātad pacelt rokas par to, nu, pacelt lūdzu rokas, lai apstiprinātu gala ziņojumu. Kurš būtu par gala ziņojumu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paldies, nolaižam rokas, kuri atturās. Atturās 2. Paldies, kurš pret, paceļ rokas 2. Paldies, gala ziņojums ir pieņemts. Jā. Tie, kuri vēlas paliek un izklāst savu viedokļu, es vadīšu par visiem. Kamēr jūs strīdaties, paldies jums visiem, kas atbalstīja šos te uzvārdu atstāšanu. Morālā politiskā atbildība liels. Paldies jums, kaimiņš ir ļoti priecīgs. Visu labu. Viņam kāds deva vārdu, tad es vēlos paust savu viedokli par balsošanas motīviem. Visiem tiem daudzajiem, gan 300 vēstuļu autoriem, kuriem es atbildēju, bet iespējams vēl daudz vairākajiem, kur tur ir laikojuši suņa būdā, es gribētu izlasīt savu ļoti īsu vienas rindkopas līmenī vēstuli, kuru es tātad... un nebalsoju ne par, ne pret. Paldies, Rībenes kundze. Tas lietas, ko es tomēr gribētu pateikt, jo... Tas balsojums nenāca pārāk viegli, šaubas bija pat kaimiņu kungu vēlētāju spiedienu izturēju, bet redzat, ja būtu, nē, es nesabruku, bet nobalsoju. Redzat, ja būtu bijis priekšlikums vienkārši izņemt šos uzvārdus tikai no gala ziņojuma, neskarot pārējo ziņojumu, es vēl varētu domāt vai spriest vai nespriest, bet ņemot vērā, ka šī uzvārdu izņemšanas skar arī to daļu, kur ir aprakstīti jau procesi, kādā veidā tas viss notika, tas man nav pieņemams, un tāpēc es arī nobalsoju par šo uzvārdu atstāšanu. Bet otra lieta, ko es gribētu pieminēt, kas man, teiksim tā, emocionāli lika nobalsot par to, mēs visi atceramies, kad burtiski jau dažus mēnešus pēc traģēdijas, kad parādījās jau pirmie aizdomās turētie vai ko, ko tad darīja tanī brīdī arhitektu firmas un būvniecības firmas? Viņas savus automašīnas sāk pārakstīt uz citiem uzvārdiem. Labi, to tā kā pamanīja, automašīnas atrakstīja, bet kas notiek tālāk tagad? Tagad jau, kad ir konkrēti apsaudzētie, mēs atkal lasām, kā šie paši būvnieki, šie paši projektētāji, nu jau savas firmas dibina citas,
Un tagad jau sāk pārkrāmēt jau savu to firmu īpašumu uz tām jaunajām, praktiski nu, vēloties apiet iespējamo mantas konfiskāciju un nu, tādajādi izvairīties no soda. Tas nozīmē, ka viņi joprojām sevi uzskata pa cilvēkiem, kas neko traku jau nav izdarījuši, ka tikai kaut kāda sagadīšanās ir notikusi un nu, vispār jau nekas tur nav. Un man bail, ka nepieminot nevienu uzvārdu šādā ziņojumā šāda pati, attieksme, diemžēl, palikt arī turpmāk gan valsts līmenī, gan arī, nu, ko tur slēpt politiķu līmenī, un tieši tāpēc es biju par šo uzvārdu atstāšanu. Paldies. Paldies, kolēģi, par darbu. Paldies arī tiem, kas balsoja pret, jo jautājums ir tiešām gan politiski, gan cilvēciski sarežģīts. Vēlos tikai norādīt, ka mēs nebalsojām par konkrētiem vainīgiem tieši Zolitūdes traģēdijas sakarā. Mēs runājām par tiem un balsojām par tiem valstsvīriem, kuri varēja strādāt labāk un kuriem nevajadzēja ķerties klāt pie lietām bez padziļinātas analīzes. Mēs runājām par valsts būvinspekcijas likvidāciju. Paldies, kolēģi! Paldies jums visiem! Paldies! Es esmu mazliet samilsis, bet paldies par visiem tiem e-pastiem ļoti jauki. Paldies jums! Ja redziet, ja gribam, tad varam. Igor! Sanāca! Paldies! Es taču ar to domāju par to. Paldies! Pēc trīs gadiem mēs satiksimies kādā priekšvēlēšanu sapulcē. Saprotu kā? Nē, es nesaprotu. Ko tu gribēji to teikt? Pēc trīs gadiem mēs satiksim uz priekšvēlēšanu sapulcē. Vai tad tu nekandidēs uz nākušu? Par Saeimas Zolitūdes traģēdijas parlamentārās izmeklēšanas komisijas sekretāru Inte Dādara vietā šodien iecelts Kārlis Krēsliņš tādējādi pieliekot punktu neskaidrībām par ziņojuma parakstīšanu. Dādara kungam ir jāatmaksā valstī 2700 eiro, ko viņš ir saņēmis par sekretāru amatu piepildīšanu no 27. novembra līdz tagad 29. oktobrim. Viņš nav pildījis savus pienākumus, kā tikai vienīgi parakstījis un beigās mēģinājis noraut galziņojumu ar to, ka viņš ir patiesībā bijis divas personas. Viņš ir bijis kā tautas vēlēts deputāts, gan arī kā amatpersona, kas ir sekretārs, kurš saņem par savu amatu pildīšanu naudu. Un apstiprinot šo gala ziņojumu, ka visiem visi skaidrs, pēkšņi iznāk tehniska kļūme, ja sekretāra paraksts nav, tad gala ziņojums netiek nodots prezidijam. Ja netiek nodots prezidijam, tad viņš nenonāk starptautiskā apritē un viņš nav pieņemts. Dādara šodien no komentāriem atteicās. Dāmas un kungi, es nezinu, man vai priecāties vai nē, bet vēlreiz paldies, kas skatījās līdzi, kas vēroja līdzi, kas rakstīja, kas buhņīja tos deputātus un kas arī sabuhņīja viņus tik ļoti, ka viņi reāli sabijās. Es aicinu jūs katru pieiet klāt pie sekojošiem deputātiem. Dālderis, Ints, Loskutovs, no svarīgā viņam vārds, Rībena, Ingūna, Jūris, Vērts Tirāns, Igors Zujevs, Zenta Treķaka. Kas tur vēl bija? Pasakiet viņiem acīs, ko jūs domājat. Vienkārši pasakiet. Viņi atrodas valsts maizē. Manuprāt, šādi cilvēki ir vēzis Latvijas valstī vispār kā tādā. Viņi ir vairākumā šobrīd. Milzīgs paldies, ka palīdzējāt. Milzīgs paldies, ka skatāties, skatījāties un skatīsieties. Pieiet klāt un pasakiet viņiem, jo ko tur vēl jojoties? Jūs redzējāt, kā tas viss notiek. Gada garumā ir griezts, rādīts, sublimēts materiāls par to, kā patiesībā notiek politika Latvijas valstī, augstākajā lēmē varā, Saeimā. Jūs tagad zinat, kas ir kas. Jums ir arī jābūt tiesībām zināt, ka jūs esiet viņiem priekšnieki. Arī man. Pieiet klāt pie sava darbinieku un pasakiet,
Ko jūs domājat par viņu darbu? Jo viņi sāk raustīties. Viss? Ejam tālāk. Iedomājamies situāciju, kad tiek nosaukts tikai Ārtis Kampars, Dombrovskis, Andrijs Matīs, Daniels Pavļuts, Juris Pūce. Viss kārtībā. Saskaņas deputāti parakstīs. Jeb arī tiek nosaukts tikai un vienīgi Ingus Vircaus un Nils Ušakals. Viss kārtībā. Vienotības deputāti parakstīs. Vai, ja būtu vainīgs, piemēram, Kalvīts, mēs vai kaimiņš nedod Dievs? Parakstīs. Bet tā kā šeit ir runa par vienotību un par saskaņu, un viņi pārstāvis, es zinu, ar ZZS, tāpēc arī mēs iesim ciemos pie Brigmaņa kunga. Viņam tiešām atvaļinājums, šī dēļ nebūs sēd atkal, ja tas nozīmē. Pastīsimies. Iesim pie Brigmaņa kunga un jautāsim. Un iesim arī pie Raivja Dzintara un arī jautāsim. Raivja Dzintara, vai tev tiešām liekas, ka sabiedrības interesēs nav nosaukt uzvārds 54 cilvēku nāvē? Es gan dzirdēju tenkas, es tiešām neņemu uz apgalvot, bet tenkas ir tāds, ka šiem koalīcijas padomē par uzvārdiem tika skatīts un tad tika nolēmts, ka uzvārds nedrīkstētu tomēr saukt. Nedrīkstētu, jā. Nu, es tā apgalvot nevaru, es tā putiķīveni apkārt lidot.